Esiet sveicināti podkastā Paga, ko? 7. epizode ir klāt. Šoreiz pie manis un Rudolfa ciemos aktieris Kārlis Darums. Viņš pastāstīja, kā viņš šovas ir gandrīz 2 mēnešus stopējis pa Eiropu. No viņa uzzinājām, kāpēc nevajadzētu stopēt Marokā, ko darīt, kad ceļojumā beidzas nauda un kuras fūras ir vislabākās. Epizodes beigās arī muzikāls pārsteigums. Klausamies! Paga, ko? 7. epizode ir klāt. Rudolfs un Dāvs, kā vienmēr, un šoreiz mums ir viesis Rēzgas teātra Joriks. Ļoti patīk šis nosākums. Aktieris pagaidām. Kārlis Darums, bet ne tāpēc, ka tu esi aktieris. Mēs tev pasaucām ciemos. Mums interesē, tev šovasar bija tāds piedzīvojums. Ceļojums, tā kā pastāsti, vienkārši ieskicē apmēram, kas tas bija, cik garš kādas dienas, lai tad tālāk raistās sarunas klausītājiem ir skaidrs. Ok. Nu, viss sākās ar to, ka vienā vakarā bija uz Gačo koncertu, kurš man nepatika, īsti kaut kā. Wow! Jā, tad es izdomāju, ka vajag doties prom no Latvijas, jo... Ļoti labi, par kā es saku! Jo vienkārši, kaut kā nav īsti tas, ko es vēlos šeit redzēt apkārt. No. Nākamajā dienā aizdos uz turistu veikalu Gandrs, nopirku guļamais un tos trauciņus, kur var vārīt kā paiku. Un devos ceļā, iekāpu mikriņā, ķekavs, samaksāju eiro un sāku stopēt. Ok, un tu stopēji no ķekavs, tas ir jau sākuma, es nevaru neatgriezties. Gačo koncerts arēm Rīga 20. decembrī, ja gribat braukt prom no Latvijas. Pagaid, kāpēc tieši Gačo tā kā... Kas tev nepatika? Kur bija koncerts? Jā, nu kāpēc? Kas bija tas, kas tā kā... Nepatika Gačo vai tie cilvēki, kas bija pie Gačo? Gan vispār. Tā kā, jā, tā kā liels, pilnīgs, bez par jādakstu notika. Tā tu būtu, kurā veidā notika koncerts? Drift hallē. Tas ir uz mūksā? Ā, jā, tas kaut kas. Blakām ērš. Ērš tam, jā, mūsu. Jā, Akulandē. Tad sanāk, ka tu vienkārši aizgāji, tev či bija sācies kaut kāds atvaļinājums no teatru? Jā, tieši 2 dienas kā bija sācies atvaļinājums. Un tu aizgāji, tu redzēji, kādi ir tie cilvēki, kāds ir Gačo, kas ir tas, ko viņš muzicēni saprata, ka jābāk. Es jau, ja godīgi, es jau pirms kaut kādām 2 nedēļām bija tāda maza doma, tā kā, ka jālaiž kaut kur projām, bet tā kā bija vēl lietas šādas tādas jādatar, kuras es vienkārši atliku uz vēlāk un devos jau ātrāk ceļā. Ok, tad tu sāki no ķekavas un tu biji ieplānojis savu tam ceļojumam kaut kādu... Jā, tad bija konkrēts mērķis, zināji, tā kā... Ko tu gribi galā, jā? Tā kā vai tu vienkārši sāki... Pirmais konkrētais mērķis bija Barcelona. Tā kā pārējais viss... Diezgan tāls mērķis. Jā. Pa ceļam nekas nebija skaidrs, kas un kā tieši. Nu jā, šķi var jāvies flowam, kas notiek un... Jā. Ok, mēs vajag... Cik tev ātri gājas priekš, cik tev ātri gājām? Ļoti veiksmīgs sākums bija, paņēma Lietuvā fūrists 1500 km līdz Vācijai aizvadījās. Tu vienkārši vienā dienā tika līdz Vācijai? Nē. Nu, viņam bija jātais pauze, viņš var braukt maksimums 8 stundas, tad ir pauze. Jā. Es gulēju vienkārši pļavā pirmo nakti, otro nakti aiz krūmiem, guļam aizsā un pa 2 dienām līdz Vācijai tika. Wow. Krūt. Kāds tautības fūrists bija šis laimnieks, kas tev paņēma? Leonīts no Alces. Leonīts no Latvijas vēl brāls, man. Mēs sākumā runājām krieviski, tad viņš saprata, ka es tā kā runāju arī latviski, un mēs pārgājām latviešu. Pagaidu, jūs apmestat latvieši? Jā. Viņam nebija latvijas numurs, vai? Viņam bija latviešu numurs, bet domāju, ka viņš krievs. Viņš latvijas krievs, domāju. Nu jā. Es vienkārši reiz cenšos pieskaņoties valodē. Tas ļoti patīk. Par šo starp citu stāsts, kad dažreiz noskat vīri pēc cepures bija uz kādiem vairākiem gadiem Latvijas hokeja izlases spēlētājs kādreizējs, nu viņš treneris Oļiks Sorokins. Viņš vienā sporta studijā stāstīja, viņš bija uzaicināts LTV sporta studijā, viņš sauc Oļiks Sorokins, viņš ir tīrs Latvijas, nu tā kā viņš runā Latvijas, viņš ir audzis Latvijas ģimenē. Viņš nu kaut kādā tā sakrits vārds un viņš teica, ka viņam vienmēr, ka viņu uzaicinas intervijām, jo tas vēl bija tas laiks, ka Latvijas hokeja izlases bija vairāk. Nu, krieviskāka, un cilvēkiem latviešu hokejas tur asociējas ar Grigoriju Pantaļējevu, tur kepčiem, kas nerunā. Viņš teica, ka viņam tik bieži vienmēr, ka viņš iet televīzijā visur, ar viņu automātiski sāk runāt krievisku, viņš vienkārši tā, es nesaprotu krievisku, tur visi jau, ko? Tāpat laikā ir futbols Jūras Laizāns, kurš neko nerabīja latviski, jā. Un Dzintars Zirnis. Jā, atpēc varētu ļoti daudz sanās krieviski runāt. Bet tā pamatās, laikā angliski runāju. Kā, nu tev bija ļoti dažādi tautība tie... Ko es nostopēju? Jā. Nu, pamatā pa Spānijas stopēju, tur bija spāņi pamatā. Nu jā,
Nu, pagaidi, tātad, vēlreiz. Tu tiec līdz Vācijai, un tu vienkārši tur Vācijā neko neskaties, neko negaidīji, vienkārši mauc tālāk. Man bija mērķis maksimāli ātri nokļūt līdz Barcelonai, jā, bet es piestāju Lionā, jo nebija bijis. Vienkārši bija mērķis arī tā kā piestāt tikai tajās pilsētās, kuras neesmu iepriekš. Vācijā tas, kas bija pa ceļam tajās, jau bija bijis, jo, tā, piemēram, šitajā, kas tur bija, nevis Frankfurta, bet kaut kāda bija tā. Kelna? Nē, kaut kāds ir. Labi, nav svarīgi. Kaut kāda bija. Bet tu paliki kaut kur, piemēram, Vācijā, pa nakti, kur paliki visbiežāk? Vispār, kā tu nakšņojā visbiežāk? Es nakšņojā vienkārši atrodu drošu vietu, kur neviens man neredz daudz maz, kur es krūmiem vai pļavā iekšā zālēs. Tur sasienu kopā ģitāru ar somu un ielienu guļumā es vēl nakšņojā. Nē, tu vispār, tu praktiski kaut kādās tādās vietās kā hostels, Tas, kad es pilsētās piestāju, tad jā, hostels. Tad jā, bet tā, in general, tu paliki ļoti daudz to visu laiku. Pie dabas, jā. Nu, jā, bet šitā, tas ir siltais laiks, gan jau diezgan palīdzēt, bez problēmas. Sākumā nemaz nebija tik silts, sākumā bija diezgan pavēsts nakts. Pēc tam kļuva siltāks ar vien siltāks. Un viss pasaulē? Nedaudz sākumā sanāks. Nebija viestas, atgurjumies. Viņš ir labs, es viņu nopirku jā, tajā gandrā. Pa 55 eiro, viņam ir komforta temperatūra 5 grādu. Ah, tā jau normāli. Un pagaidi, un tad, ok, Lion tas, un cik dienās tu atstapies, pēc cik dienām tu biji Barcelonā? Pēc 10 laikam. 10 dienas līdz Barcelonā. Jā, bet tas tāpēc, ka Lionā bija 2 dienas, un Montpellier, Francijā arī 2 dienas. Papaziet, ok. Ja es būtu pa taisno laiks, tad būtu bijis 6 dienas. Par ko? 10 dienās Barcelonā, tad tālākais man noteikti tā kā... Tu kopā bija, projām, 48 dienas, tos galvmērķis bija 10 dienas Barcelonā. Nu, Barcelonā bija tos galvmērķis, pēc 10 dienām viņi bija sasniedzis. Tad ir, kur tur bija pārējās, ne jau, sanāk, 38 dienas, kas bija tālāk. Nu, tu sasniedzi Barcelonā. Nu, man bija mērķis tālāk maksimāli iepazīt Spāniju, apceļojot visas lielākās pilsētas, un to arī es izdarījis bija pēc tam Valencijā, Malagā, tad bija... Pa Gibraltāru šaurumu uz Maroka aizlaidu Tandžeru. Arī ārā no Eiropas. Jā, uz 12 stundām. Ilgāk es tur nespēju izturēt, jo es sapratu, ka ja es tur stopēšu, tad es vienkārši ātri vien palikšu bez ģitāras. Vai bija diezgan bīstami. Tur bija tā, ka ļoti daudz bezpajumtnieki un visi pa 15 minūtēm ienāk klāt. Un arī ceļa malā vienkārši skatos, kas notiek, braucot uz to pilsētu no ostas. Vazājās apkārt visādi bīstami tipi. Vienkārši čurā ceļa malā un skatās, ko varētu apzakt. Sapratu ātri vien, ka tur ir stopēšana diez ko labi neveiks. Būs sūdīgi. Jā, man nebūtu līdz ģitāru, tad svēsām ietā noteikti to darīt. Tu piemini visu laiku to ģitāru un es tādām ceļojumam tu cītīgi rakstīji. Arī Facebookā, nezinu, vai katru dienu, bet tu jau... Katru rītu. Katru rītu uzrakstīju aprakstīju. Katru rītu uzrakstīju kādu mazu bloku, jā. Un tad saprot, ka, nu, būs godīgi Latvijā aktī arī. Nepelnā tik daudz, lai varētu visu laiku dzīvot. Ģitāri, cik bija tas, kā tu izdzīvoji finansiālā ziņā, tas bija tas, kā tu varēji atļauties ēst. Un tādas lietas, tu tā kā spēlē ģitāru zielām? Es spēlēju ģitāru zielām, bet tas nebija tā, kā es pamatā izdzīvoju. Tas bija... Kā es izdzīvoju, kad man beidzās nauda, kas notika pēc kaut kādu nepilnu mēneša. Jā. Tad man beidzās nauda, un tad es pateicoties ģitārā izdzīvoju. Un visur tu vienkārši tā kā pilnīgi bez kādām kādām autorities, kas tev, nu, kā klās, tu beidz... Man atļaujas, man liekas, kaut kur diezgan daudz, kur vajag. Atļaujas vajag visur, par gan drīz, jā. Barcelonā vajag atļaujas, tur man zina projām mēnti daudz, kur... Jā. Pārējās pilsētās man nebija problēma, piemēram, Valencijā es spēlēju, un tur policija blakām klausījās vienkārši kaut kādu stundu. Čalis ar meiteni pēc tās stundas, tad, kad apkārt neviens cilvēks nebija, viņi iemeta naudiņu, parādīja, o, ļoti labi. Mēnti, jā. Ko tu spēlēji par... Latvijas dziesmas gan jau... Latvijas arī īstenībā. Spēlēji arī ārzemēs Latvijas dziesmas? Jā. Zielu, jā. Galvenais vēl, lai labs meldiņš, tu jau cilvēku novērtē. Bet, nu, es tev esmu aicinājis uz kāzā. Mēs esam sadarbojušies, kad es tev... Tur kāzes vēl kaut kur mēs esam kopā bijuši, kur tu spēlē. Esam, jā. Un tev repertuārā ir arī... Nu, tāds diezgan slavenas dziesmas. Ir. Bet nav tā, ka tās slavenā dziesma kaut kāds, nezinu, tur...
pofektu, nezinu, ko ir populārākā, nezinu, tur Queen vai Bild dziesma. Tā nedabū un vairāk naudiņu, tāpēc, ka cilvēkiem uzreiz ir, oh, tur nezinu, kādi bija vai kaut kas tā. Tas, tas strādā vienmēr. Paga, mums tam modinātājs izslēgs viņu. Tas palīdz, jā, tā kā tā populārā dziesma. Jā, tas ir pamatā, ko es spēlēju tādas populārās dziesmas, jo tad uzreiz arī cilvēki vairāk ieklausās, nu, kā man uzreiz, un arī novērtē. Un pie Latvijas dziesmām mēti naudu iekšā? Jā, eksotika. Es īstenībā, es iedomājos, ja es būtu kā latvietis, un es ietu, un es dzirdēju, ka kāds spēlē tā kā latviešu mūziku, tā kā tad es noteikti diezgan iemestu. Tā kā, jo man liekas, ja tas jau uzreiz noķer kaut kādu ļoti. Nē, jā, samīzos šogad Berlīnā par šo. Ejam Berlīnā PL, mēs bijām latviešu bērniši, kur mēs aizvēlsim uz koncertu, un viņš tā mums sēž kaut kāds ubaks, tāds bombs, bet tāds. Nu, ķip tāds cilvēks, kuram, nu, nevajadzētu būt izskatājis zubi, un visies, nu, bija nabadzīgās drēbēs, bet tāda max 30 gadu, tādās, nu, ķip visu formā nebija, ne tur, nezinu, pazaudēt kāju. Mēs tā ejam garām, viņš visiem tur, ko vāciski, tā kā tur prasa diedlē nav, mēs tā paējam garām, viņš tā, ej, kapē, ka nebūs mums. mēs ļoti stūbi izdarījām, un viņš tā kā radīja tādu žēlīgu, nu, vai iespējām tur sulīgi, mēs tur iemetām kaut kapē. Pēc tam mēs vienkārši redzējām, kā viņš sēž ar citiem ķipa bomžiem krogā dzeraliņu. Un, bet tā kā krogā, galvenais, tā kā nevis vēl tur kaut kur parkā. Jūs kaut Berlīnē jau vēl ir pirkt ālu un zetu zielu. Jā. Berlīnē tā tas ir, es biju trīs reizes Berlīnē, tur ļoti daudz tādu tik cilvēku. Es biju, kas pirmo reizi bija, bija pasaules čempionāts, tā kā iepriekšējais, kas bija, tad Vācija mums arī uzvarēja. Jā. Futbols, jā, iepriekš. Futbols. Un tā bija pirmā spēle, Vācijas spēle, mēs tajā dienā bija, tā kā mēs ejam Berlīnes taigā, skatoties čaļi. Tā kā pilsētas centrā, tā kā trīs šņemu pudeles atvērts stāv, 8 čeļa rindā, tā kā dzer visu uz riņu, pusstundu, viņš spēles, un ok, tas tā. Tad es nezināju to, ka viņiem tāds likums. Jā, man, tas ir diezgan. Man vispār arī tās lietas, nu, tur arī, tā, kad es pats jau esmu Eiropu, un es arī, man kā vienmēr likās, ka, nu, kā, nu, tagad es augu, tad Latvijā iestājas Eiropas saimnībā, tad nāca visi tie, tur smēķēt nedrīkst tur un tur, nedrīkst stāgāt ar atvērtām pudelēm, līdz desmitiem alkohols, un, zikā, man likās, tas viss ir tā kā. Nu jā, tas nāk no Eiropas, tā kā, jo tur arī tā ir, un tā kā mēs dzīvojam pēc tiem likumiem. Un tagad katru reizi, kad es aizbraucu kādu citu valsts, man liekas, ka nu, Vācija vieta, nu, ir super stingrā vieta. Tur visos bāros, kuri iekšā, tur ir veikali, kas tirgo šmigu visu nakti, tur visi buhā uz ielām. Viņiem ir cigarešu reklāmas likt, jo jā. Latvijā cigaretes uz kādā kā reklamēt. Nedrīkst. Viņiem ir reklāmas un uz ielām arī cigarešu reklāmas. Un tā kā tas liekas, tā kā, un man visu laiku tas ir šoks, ka tā kā man liekas, ka mēs esam tā kā, nu, nu, tā kā mums tie visi aizlaigumi ir, jo tā kā, tur tā ir, mēs esam kopā ar viņiem, un tad mums arī tā būs, bet, nu, rekord, tu ceļoji, nu, taču tāpat Barcelona, tur arī visi brīvi atpūšās un visur. Jā, jā, dzēr sangriju uz ielu iet, viņšuk. Jā. Aliņš tur īpaši viņiem nav tik ļoti tāpēc. Nu, jā, nu. Viņu vairāk vīnu un sangriju tur ceļoji. Jā, tas, man liekas, karstās valstīs, ja vispār ali ļoti maz. Nu, alis paliek populētas, nu, kalnēnēs un augstās vietās. Tā jā, bet jokai, jo tā kā karstā vietā Barcelona. Nē, bet, protams, visur ir Itālija, visur dzer, bet viņi dzer ļoti, nu, lāgirs pārsvarā, nu, dzer ļoti vieglas alus, man mums, tā kā, ir pazies visur, kur ir Čehijā, Čehijā viņi būs, tā kā, spēcīgākām garšām, visur mums ir kraft alu, visur Skandināvijā ir kraftīga alu, un visur, kur ir silts, tur viņiem ir visvienkāršākie lāgirs, bet, tā kā, Heineken, Tuborg, bet labi strādā. Ā, es zinu, kur ir Eiropa tagad slimākie alkoholi ierobežojumi? Nā. Saki, Lietuvā tagad pieņēma. Es tikko biju Lietuvā. Ar, mēs tur aizbraucām, mēs bijām Delfinā arī Klaipēdā, pēc tam mēs aizbraucām uz Nīdu, kas ir kā tā kūra ar pilsētu. Un ir svētdiena, kaut kādas 6 vakarā, mēs aiziem paēst vakariņas un domājam, tā, pēc tam paņemsim aliņas, pirms kaut kur iesim, nu, izdzersim tur, kur mēs palikām pa nakti, pa aliņu kaut kādu. Un mēs aiejam, un mēs svētdienā 6 skatāmies visur maksimāli, ķipa alis ir aiztaisīts ciet. Un mēs kā prasām, kā tam, cikiem var alu nopriekš tāds, ķipa Sandē līdz 3 dienām. Un pārējās dienas var no līdz 8 vakarā Lietuvā. Tur, kroči, ir nereāls drastis, bet viņi tā varas visu buhā. Nē, nu kā bāros, ak, nē, bāros var, bet... Bāriem tik labi, mēs sestdienā, svētdienā, tu gribi pamosties svētdienā, divos līdz aliņiem, kamēr tiec jau jāsas bāri. Nē, tā kā bāriem labi. Bet jā, nu, atgriežoties pie tava piedzīvojuma, tu izbrauk kā visu Spāniju? Tev... Gandrīz, jā, visu. Šo tev nesanāca, piemēram, Granada tāda pilsēta, ko es gribēju redzēt, bet sanāca tā, ka cilvēki brauc uz Valenciju, tāpēc izvēlējos Valenciju, jo visbiežāk vienkārši
kas daudz maz ir pa ceļam, tad to arī ņēma, lai tikai virzītos uz priekšu. Jā, kaut ko tā palikts kaut vienu ceļu, kur neviena mašīna nebrauc. Jā, tikai tāpēc, ka gribas tur vienu pilsē. Kas tev, Barcelona, arī, nu, tavs galvenais bija Barcelona, vai Barcelona arī palikti kā tā, nu, tas, kas tev vairāk patika, vai tev? Noteikti, nē. Nē? Nē, Barcelona vispār nepatika īsti. Tur pavadīju 4 dienas, bet viņa ļoti dārga. Pilns ar turistiem, kas man nepatika, ļoti daudz turistu. Mm. Un ar policiju bija problēmas, ka dzīvi projām visu laiku mūsu. Jā, nevarēja pamazīt. Un, bet jā, bija arī pozitīvi momenti. Pārguēli iepazinās ar foršām meitenēm. Par kur iepazinās, kas ir Pārguēli? Pārguēli, tāds populārs parks, kur visi turisti ieskatīties. Tur tādi ļoti seni monumenti visādi un freskas un viss kaut kas tāds. Tā, mm. Ļoti iespējīgs parks tāds. Paga, ko? Sanāca 48 dienas, tomēr tāda vīriešu vientulība gribējās tomēr Pārguēlā iepazīties ar kādā. Jū, zin kā arī ģitāru spēlējot uzreiz piesaista dāmas uzreiz dabīgā ceļā. Pēc tev vismaz tādā, tu spēlē akustisko ģitāru, tu esi stopētājs un man liekas tajā brīdī. Man liekas tajā brīdī, ka tā viņā jau tā ir apmēram, ķipa, ar to viņu pamatīšu to draugu gulē tev un tad tu vēl var pateikt, jāsat citas Latvijās maktieris. Man liekas, tā kā... Jā, tu esi tā baigi tā ne. Kaut kā nepopulūtis. Vispēc cilvēki kopumā draudzīgi, tā kā, ja man liekas, no visās siltajās zemēs jau arī cilvēki kaut atvērt tā draudzīgāk. Ļoti draudzīgi Spānijā un ļoti patika cilvēks, ļoti sirsnīgi, ļoti draudzīgi, tikai to labāko var teikt. Tur ir kādreiz palikt pie kādu cilvēku mājās, kaut kur? Vai, Es paliku Madridē pie pazīstamās meiķis no Portugāles. Es viņu pirms tam nepazinu, bet caur draugiem Rēzeknēs viņu iepazinu. Viņu sarunāja man naktsmājas, tur 5 dienas nozīvoja pie Portugāļu meiķis. Jā. Portugāļu meitenes, ko tu iepazinu ar draugiem Rēzeknē, tu nodzīvoja 5 dienas Madridē. Ok, nice. Globāls. Šis ir tā kā atkāpīlišķis, ka es ir kā tiek... No sportcenters.com ir tāds franču basketbols Tonijs Parkers, yeah. Kurš ir par viņu raksta, viens raksts par viņu sākās, ka viņš tagad nomainīja klubu, kad bija tā. Tu pateikšu, amerikāņu un beļģu, nē, amerikāņu un beļģu ģimenē. Dzimušais. Nē, amerikāņu un kanādiešu ģimenē. Beļģijā dzimušais franču basketbols. Nu, kaut kas tāds ļoti viņam ir interesants tāds, tāds, nu, tev arī līdzīgs nāk Rēzekne. Man ļoti patīk Rēzeknē. Rēzeknē iepazītu draugu, portugāļu draudzeni. Jā, un viņi tagad dzīvo, viņi ir gandrīz vai precējušies, viņam ir bērns, un tas Čalis, kurš ir kopā ar Rēzeknes meiču Elīnu. Viņš ir Portugāls, jā, un viņi dzīvo Lisabonā šobrīd. Jā, ok. Bija doma arī aizšot pie viņiem ciemos, bet kaut kā vairāk apstākļu rezultātā, tieši to brīdi bija ļoti slikti ar naudām, es izvēlējos doties māju virzienā pamazām. Kāds bija tā low points tā kā nauda tajā visā? Low points? Pirms Madrides. Tas ir cik pa nulēm bija? Neviens nemet nav? Gan drīz vai pa nulēm bija nauda kaut kā 60 eiro man bija palikuši pēdējo 50. Bet, nu, bet un arī muzicējot tajās dienās, ķipa, nenāca iekšā? Es biju ceļā, nu, tā kā... Ā, tad jā, nevar šosies. Šosies. Tāpēc arī nolēmu, jā, doties pamazām māju virzienā. Bet tev nebija te nekāds, tu biji 48 dienas, tev nebija tāds, ka tu izbrauci ceļojumā, un tu nezināji, vai tu būsi, tur nezinu, 28 dienas, 48, tev nebija arī kaut kāds konkrēts datums. Kurā tev ir jāatgriežas. Es gribēju būt uz labu dabu atpakaļ, un tu arī tāpēc esmu labā dabā bijis. Ā, ok. Laba daba bija tavs... Tur nebija gačo. Laba daba kā vienmēr bija laba. Es vienmēr atbraucu atpakaļ. Labā dabā ar gačo, tu tāds fuck it! Es braucu projām atkal. Labā dabā, jā, bija forši. Izņemot pāris, kas man nepatika. Jamaikieši bija atbraukuši un pārkratojušie sajūtieši ļoti īsti. Kod regē? Super zvaigznes, jā, regē spēlē. Es izturēju 3 dziesmas un tad es aizdevos tālāk savās gaitās, jo pirmkārt viņi ļoti ilgi skaņojās, kaut kādu pusstundu. Ļoti ilgi skaņošanās. Un tad, kad visi jau bija pārgaidījušies, kad viņi sāka spēlēt, viņi sāka bļaustīties tur, hey, we are the really cool band.
visās tur sviestas. Cik dzies, tu izturēji gačo koncertā pirms aizpises 48 dienām projām? Jo, man būtu iespējas būt aizpises reiz projām, bet, nu, man kažu bija kopā ar draugiem, tad sanāca visu koncertu noklausīties. Es nezinu, man liekas, es, nu, visu cēļu gačo kā māksliniekam nav vienkārši ar mācību. Es arī, visticamāk, ja man būtu jānāk tos visu gačo koncerts gribētu jāc. Ah, bet redz, kaimiņam jau arī gačo nepatīk, un kaimiņam nepatīk tas, ka cilvēki brauc prom no Latvijas, tāpēc viņam arī nepatīk. Gačo! Wow! Yeah! It makes sense! bet, nu, kā bija, tu... Tajā brīdī, kad es kaut diezgan maz naudu, tev bija tik tāds stress, vai tu vairāk mazāk zināji? Bija minimāls stress, bet man bija tā kā ļoti liela cerība, un es tā kā zināju, ka es mācēju dabūšu naudiņu piepelnīšos, bet es nezināju, ka būs tik veiksmīgi, tāpēc, ka, kāpēc es paliku tur 5 dienas, jo tur dienā es nopelnīju vidēji kaut kāds 60-70 eiro pa dienu. Ah, es uzspēlēju jau tikai kaut kāds 3 stundiņas. Wow, ok, tev jau stress nos... Tev bija sarunāts, tev bija glābšanas laiva, nu nezinu, kaut kāda mamma, tēta, brāli, māsīts, vienalga vecmāmiņa, kaut kāda noruna. Nu jā, ir, karoč, pilnīgi trakti, jūs man ar kaut kādiem 50 eiro izpalīdzat, nu tā kā, vai kaut kas tāds, vai tu... Man paši labi draugi piedāvājās to, jā, tā kā taisa, ja gadījumā tev kaut kāds sūdi, droši vienkārši pasaka, tikai uzreiz tev atskaitīsim piķi, bet... Es visiem teicu, ka noteikti tā nebūs, jo es pats mēģināšu tikt kaut kā galā. Jā, es liekas daudz interesanti. Es liekas piedzīvojums, es tas, ka tu brauc tajā pilnīgi nezinājumā, tie tāds 60 eiro, kā būtu tā paliek, tāds, nu okei, okay. Kas tagad? Un, liekas, tas baigi jāvarētu diezgan interesanti. Jū. Tu arī izdzīvoji bez tās... Jā, es vispār neizņēmos naudu ne reizi, ne no viena. Krūti. Un cik tās nāca, nu, labi, tu nezinās precīzi to kā med, bet apmēram, cik ir viss tas, cik tu tā kā... Šajās asmeniem laikā iztērēja naudu. Iztērēja naudu? Jā, nu tā kā visu to kopā, ko tu nopelnīji, nu cik bija tev tā naudas apgrozība, nu cik tīri, nu... Es pusotrs tūkstots naudas apgrozības. Vispār viss kopā, kas tev bija līdz, ko tu nopelnīji, ko tu iztērēji. Apmeni, jā, plus mīnus pusotrs. Šis 8 dienas pusotrs. Tas diezgan zolīgi. Zolīgi, bet tur ir, nu, nejā, bet tu esi ceļā, iedomājies, cik tu iztērēji, ja tu aizbrauc uz... 4 dienām uz Londonu paliek. Jā, paliekot. Tas saka, ka nubrauk, tas ir zolīdi. Tas ir maz, jā, maz, 40 dienās, tā kā tas salīdzinās. 35 dienās iznēm. Jā, tas ir cool. Kā tev ir atpakaļ ceļš? Taisnā kaut kā brauc? Atpakaļ ceļš bija ļoti ātrs. Sāku no Madrides. Es uz redzēju, jā. Un atkal paņēma Ukraiņu mazās fūris, šoferis. Tas ir tā kā lielā fūra, bet tāda mazā, kura var braukt bez ierobežojumiem. Tas bija bez apstājas. Tad mēs ļoti ātri tikām jau līdz Vācijai. Bija gan viens apstāšanās punkts, kur viņam vienkārši nebija darba. Viņš gaidīja, kamēr būs jauns pasūtījums, un tas vienkārši kopā ar viņu izdomāja arī pagaidīt, jo citādāk būtu daudz ilgāk Francijai jāstupē cauri. Tā viņš man vienkārši uzreiz izrāla cauri Francijai. Tu daudz runāji tiem? Jā, es tieši gribu prasīt. Nu tā kā, iespēc, es nezinu, kad tu stopējies kaut kādu vidusskolā, es biju Latvijas līmenī braukā. Man vienmēr tas, ka tā kā, ja tas cilvēks ar mani nesāk runāt, es nekad baigi neuzbaužos, vienkārši sēžu klusībā. Tā kā tu daudz runāji tiem cilvēkiem, kurš tu nostupēji? Es kaut kā centos sajust, jā, vai viņš grib runāt vairāk, vai es, vai ko viņš par grib, vai arī vienkārši klusumu, vai mūziku klausīties labi. Vienkārši pieskaņojos viņam. Pārstāt. Bet bija kaut kāds, nu, nezinu, vienalga fūris, nefūris, kaut kāds tāds čālis, ar kuru tu, nu, sanāc vairāk nobraukt, un tev bija tāds, ka, nu, tā kā... Sapnieki runāt, jā? Nē, sapnieki, bet tieši tāds, ar kuru tu, tā kā, wow, ar šito veicu es tikko izrunāju pusi dzīves, nu, tā rīktīgi, kad atvērāties viens otram, tā arī bija? Bija, jā, ar to ukraiņu fūristu, mēs krievisku komentā runājām, pašam ir ukraiņu asins arī ceturtā. Tur mēs tā ļoti brīvi čiliņā runājām, visu ceļu pamatā krieviski. Atcerējos, kā ir runāt krieviski, jo es visu laiku mēs tam runāju angliski, un bija bišķi jāpārslēdzās jā. Krievu valodu. Visu ceļu pamatā nopļāpājām. Tas gan kur. Vienreiz vidusskolā no Kuldīgas uz saldu stopēju. Ja tur autobus vienreiz dienā brauc, man vajadzēja, ka tikai ko autobus ir nokavējis brauc. Un es nospēju kaut sievieti, kurai, nu, viņai bija laikam sakrājies pilnīgi visu, viņa visu ceļu, tā kā man raudot stāstīt kaut savas lietas par savu, tā kā, nu, viņa būtībā, man liekas, izstāstīja visu, ko viņa gribēja vienkārši izstāstīt kādam, un viņai bija pilnīgi nāli, kas tur ir, tā kā, pretī, tā kā viņa viņš izstāstīja, un es izkāpu saldu vārā, un es jau paldies, aizstāt un aizbrās laimīgi. Es gribu pazāstīt, too much information, 5 minūtēs. Paga, ko? Man viena reize, kad bija taksists, atvērās par daudz, un galīgi nevajadzīgi, 5 minūtēs. Es dzīvēju Tapišēlē, kas ir dzirdciems, nu, pēc Tomdoloģijas institūta. Mēs nokļūt mērā pēc kalnacēm kvartālam, jo es vienkārši kavēju tikšanos. Un tas ir tā kā super īsts brauciens, tas ir kaut kāds tiešām 5 minūtes taksi.
Un es tā kā iekāpu iekšā, tajā laikā gatavojos tam pusmaratonam. Man zvanīja telefons un tipu draudze prasīja: "Rudolf, kā tu, kad tu šodien plāno kaut ko pa vakaru sanāca?" Saka: "A, man tagad jāizdara tas un tas, un nu, vakarā es iziešu paskrēt, tā kā, nu, un tad varam kaut ko darīt." Un tā kā tas tāks, es dzirdēju, ka es iziešu paskrēt, un tad tas, ko viņš man atklāja 5 minūšu braucienā, viņš tāds: "Wow, tu skrieni, ja?" Man arī visu laiku ir jāskrien 7 km dienā, jo es biju nereāli rastas, es skrienu tagad katru dienu 7 km, kāpēc es biju rastas, jo es visu laiku pisu kokaīnu. Es šņaucu kokaīnu vecīni, es šņaucu no rīta, šņaucu vakarā, tagad es vairs nešņaucu, man vienkārši sapisās vilmai, tagad es esmu apakaļ vecīti, nebija tikai kokaīns, es arī heroīnu, es mēģināju darīt to, un vienkārši man tāds stāsts, man tāds, kāpēc tu man to atklājas, un viņš vienkārši var redzēt, ka viņam ir kaut kā izklotas smadzenes, ka tagad es esmu jauns cilvēks, un tagad viņš tā brauc, un katru dienu 7 kilometrs, nevajag šņaut kokaīnu, man ļoti patīk šņaut kokaīnu, un es to vairs nedaru, un tad sēršu tajās 5 minūtēs tā, okei, šis kā pārā iedeva, viņam droši vispēc 5 zvaigznītes. Taks vai izmantoja? Jā, tipa, lai man viņš tā kā, tas bija tāds jokains, ka tā kā, kāpēc tu man to stāsti? Vieši vienīgi taks, kas stāsti, kurš nesaprot, ka mēs viņu stāsti. Es domāju, ja viņi veda cilvēks visu dienu, tā kā nav tā, ka tas stāsts pirmo reizi, viņš cilvēks savu stāstu noslūp. Es zinu, tā kā, tāpēc, ka, nu, uz stand-upera stāstu, vakars pirms tam, tā kā, kur noslīpēs savu materiālu, tad jau būtu lielā. Es apie savas mājas ar taksis esmu piedalījies ar, tā kā, daudz dažādiem taksistiem, man ir bijis viena tā pati saruna. Jo tāpēc šī iela bļeļņi Lušako nērijā slikti pagalma. Yeah. Ir viss bedrājs, bet nu tā, ka tiešām kritiski trāk. Yeah. Un vienmēr tas izsauc taksi uz savu mājām. Es zinu, ka man būs šī sara un es iekāpšu taksī. Pirmās kaut kādi 10 sekundes būs klusums, tad viņš uzbrauks kāds bedrs un tad viņš sāks. Nu, jums gan tā kā pēc kara laika, vai es vēl ceļu 100 gadus nav remontēt un es esmu dzirdējis visas pasaules iespējamos variants, kā kāds uzdeži tāpēc ielas ceļiem. Tā kā jā, ja kaut kas no Rīgas domas klausās, ļoti salabojāt, vai arī es nezinu, ko es izdarīšu. Mēs pat pārākus esam vākuši. Nā, no, nu, bet jā. Ā, bet tas ir tas, kur blakas sliedas. Nu, nē, nu, viss tas pagadām. Jā, bet tur jā, ir drausmīgi. Tā visi jau mums trakšņi. Tā kā tam, bet pietiks par 5 minūšu kokiņu šņaucēju. Tu biji pārsā viens un nebezīstam cilvēku. Nu, jā. Pārsā. Kā neapnika pats sev? Ir dažreiz, kad ir daudz. Sākumā bija garlaicīgi nedaudz pašā sākumā, ja es pirmo reizi viens pats ceļoju. Bet tad es atradu visādus veids, kā izklaidēt sevi, kā vienkārši jāatrāk valdīt laikus. Kokīts. Jā! Es kaut ko darīju. Dejoju ceļu malā, dziedāju. Atceras jau? Ģitāru ārā spēlēju. Iestudēju sāc kaut kāds ritmus dejošanas, tur ir plaukstas citieniem, visu kaut ko tur. Un visu kaut ko paspēju apdomāt pa ceļam, jā, par sevi, un kaut kā arvien vieglāk bija, tā kā vienam pašam, tā kā. Man liekas, sākums kāds būtu grūtāk. Sākums, jā, pirmās kaut kādas 3 dienas, pēc tam jau tu pieroju. Es izrādu sanās vidus, kurā tu katru dienu satiec 10-20 cilvēks un visu laiku pavadīt cilvēku laiku, tagad tajā brīdī. Tev jāaprod ir. Bet es varu uzdāt jautājumu, vai tev nebija nekāds mentāli prasīja par finansiālo low point, vai tev bija arī mentālais low point? Bija, jā. Tajā Marokā noteikti, jo tur man reāli izķikarē vienkārši. Pirmkārt, tu bija reāls struggles, lai es par tiktu prom no tās ostas uz pilsētu, kur 50 km attālumā, un es prasu, kā, nu labi, autobus mums tā kā iet uz to pilsētu, un saku, nē. Un tā kā piedāvā man taksis, kas vienīgais variants tur 50 km nobraukt, un bija diezgan maz nauda. Un izņēmu 10 eiro no bankomāta un eju pie tiem taksistiem runāties. Saku, nu, es varu 10 eiro un samaksāt, kā tajā viņa naudā, kas tur viņam bija, tie dirhami. Nu, kaut kādi dirhami, jā. Un saku, nē, par 10 eiro noteikti nevedīsim, tā kā 50 km pārāk daudz ir par 10 eiro. Un tad es eju atpakaļ, domāju, nu labi, jāņem tie 20 eiro vēl ārā, un saka, ka ap 30 eiro aizvadīs. Bija palikuši kaut kādi aptuveni 100 eiro, tad jau es tā sūdīgi sajūties, un Marokā es sapratu, ka nebūs diez ko labi ar muzicēšanu arī. Jo tajā ostā jau es redzēju, ka tur vienkārši pilns ar bezpilniekiem, viss ienās klāt, jo tur jau bija traki jau reāli. Un tad es ritīgi sūdīgi sajūties, domāju, bļāņas reāli palikuši vienkārši pilnīgi bez daudz. Kur dien tā bija? Kaut kādā 28. kaut kas tāds varētu būt. Mēnesis, jā, kaut kas, okei. Jā.
par visu to mentālo prasību. Beigās sarunāju to taksi par 10 eiro. Jā, aizved viesi? 50 km, jā, ar nosacījumu, ka viņš pa ceļam savāks vēl vietējos. Tā kā, jā, kad ķipa tev nebarauks viens, kā kundzīs, bet viņš... Šis ģitāri piesaist jumta. Viņam bija ietaupīgs taksis, diezgan, ka var sasaisties par 5 cilvēku vēl taksī. Viņš paņēma pa ceļam reāli kaut kāds 5 cilvēku, savu sēdēja priekšā un aizmigrēja kaut 5 cilvēku. Katrs tur pa kaut kādiem 5 eirikiem samaksāt, un viņš beigās arī dabūja tos 30 eiro. No. Zinu, man patīk, ka es nezinu, es, kas man patīk tevi, kas man parasti ir bieži, ka skaitīt kaut kādās cilvēku, jo tagad ir cilvēki, kas ceļo un brauc uz šādos, viņi jāģi nu nereāli pārspīlē to kaut kādu garīgumu līmeni, vai arī tā kā man patīk, kā es atradu sevi, kā tur tas. Man jau patīk, ka tu par šo ceļojumu, tu runā šausmīgi racionāli, un tā kā tā ļoti forši, ka tā kā tu esi godīgi, jo es zinu, ka arī visiem tiem, kas tur stāsta, kā viņi tur... Nu tā, es esmu seminārs, kad ir tas, tu man ļoti patīk, ka tu pasaki, ka ir tie garlaicīgie momenti, kad tu vienkārši meklēji ritmus plaudējot un tā, jo tas esmu kaitin, tagad ir kadrs, kurš aizbrauc kaut kādā ceļojumā, pēc tam uzstājas tur, nezinu, grāmatu, video, blogu, pēc tam seminārs, kā es ceļoju, kā es pārvarēju sevi, kā es atradu sevi un tā kā tu zini, tu tā kā, nē, tu simt punkti bija tā kā jā, tās, nebija šāds mērķis ceļojumā. Jā, jā, tas ir. Bija pilnīgi cits mērķis, vienkārši man bija. Apnicis šeit būt vislaik vienā tajā pašā vidē, un es vienkārši gribēju beidzot viens pats aizlaist kaut kur, kur nav būts. Tāds bija tā kā man doma, kāpēc es devos ceļās. Jā, un tas ir forši, un man tiešām patīk, ka bija tā kā godīgs stāsts. Tu, tā kā, tas ceļojums izskatās ļoti krūts, bet tu tā tiešām gada pateicis, man liekas, viņi neglorificēja par tādu, ka jā, tas bija tāda pasaules, nu tā kā, tā, tas amazing, ka tā, tā var pastāstīt. Vēl kādreiz kaut kādā tādā gribētu braukt? Man ir jau doma, jo nākamo vasaru laist uz Taizemi tāpatās. Nevis uz... tad stopējot, bet aizlidošu tur un tad tur uz vietu stopēšu. Arī visi ģitāri un visi pārējo mēģināt. Viņš tas mākais, ka jā. Taizemē K-pops tev jāiemācās. Tas būs nakti. Bet es zinu, ka tev šeit nav pirmā. Es zinu, ka tu ar savu Rēzeknes teātru aktieru kolēģi. Kāru to jūs esat Amerikas Savienotās valstīs stopējāt? Arī stopējāt un uzcējāt, jā? Los Angelesā sākumā, divas nedēļas, pēc tam San Francisco, 4 dienas. Tad Yosemite parkā padzīvojāmies tur mežā vienu nakti. Un tālāk uz Las Vegasu, pēc tam Lielo kanjonu iztaigājām, palikām pa nakti Klīn salā. Tur mums likās, ka būs sikspārņi, bet nebija sikspārņi. Es gribēju atlaist sikspārņi. Es gribēju. Tas bija ļoti karsts, bija tik karsts, ka mēs vienkārši pilnīgi gandrīz pa pliko gulējām bez guļamaisiem. Parasti mēs guļamaisā ielīdām, bija guļamaisi tā kā līdz pleciem, jo tie bija lētāk, kā bērni guļamaisi. Mēs viņus nopirkām pa $20, pieaugušo bija pa $30, mēs izdomājām $10 ietaupīt, jo tāpat pa naktīm ir tik karsts, ka var arī negulēt guļamaisā. Yes. Tas bija pirms kaut kādiem diviem, trīs gadiem kaut kāds tāds, ka jūs... Tas bija pirms diviem, jā. Pagājušo vasaru, aizpagājušo. Un tu tā kā, ja tev cilvēks prasa, tā kā, tu visiem cilvēkiem tā kā, vai ir kaut kādām tām īpašībām, nu, kad, man liekas, tā stopēšana galīgi nav visiem paredzēta, nu, tā kā, kas ir tā kā, pirms, nu, ja tā kaut kāds klausās, kurš arī domā, ja man šī jāstapē, tā kā... Kuriem cilvēkiem teikt, tā kā, čistu nebrauc? Nu, jā, kas ir tās īpašības, kas būtu pēc... Es nezinu, es tā varētu pateikt, kādam čisti nebrauc, noteikti teikt, drīzāk pamēģinu un dari to, jo, man liekas, ja kurš var to izdarīt, ja viņš to vēlās, tā kā. Bet, ja tu nebūsi draudzīgs un pozitīvs un atvērts komunikācijā visu laiku ar kādu, tad noteikti to neveiksies tik labi, tā kā stopējot. Jābūt visu laiku ir pozitīvi noskaņotam, lai virzītos priekšu, tā kā. Tik domās negatīvi, tā kā. Sāks kaut ko iegruzīties, ka tu netiec uz priekšu, tad arī tev neviens neņems. Kā. Bieži vien bija tā, ka tas dažkārt tā kā, kaut ko bišķiņ sāk besīties, ka nevien netiek uz priekšu, bet tik līdz kā tu pārslēdzies un domā pozitīvāk, tā uzreiz arī kaut kas notiek. Un, ej klāt pie cilvēkiem runāties, tad to vairāk. Tā kā. Nebija tā, ka stāvēja uz vietas, laik, jāiet ir klāt cilvēkiem un jārunājas tiešā kontaktā uzreiz. Kā darīt, piemēram, ieskatu? Mēs stopējam ar vienu draugu, mēs vajag ilgmēr, mēs diskutējam par to, kā vajag, vai tu atrod labu vietu, kurā tu stāvi un gaidi, vai tu vienkārši laik ir ceļu malas priekšu. Un man ir tas, ka tā kā, it kā
protams, ka ir ļoti atkarīgs, kur tu nostupies, ir vieta, kurā tu stāv, vai tur mašīna ir pēc līkuma, vai viņa lēnāk brauc, vai nu, viņa ir vieta, piepracīt nekāds milzīgs šosēs, bet... Bet man normāli besīs stāvēt uz vietas, un to stundu neņem stāv uz vietas, nekārši tā kā pašu palīgi. Tā ir labāk palīgi. Kustēties kaut kur, nestāvēt uz vietas laika. Tikai līdz kā es jūtu, ka es pārāk ilgi jau vienā vietā stāvus, reiz kaut ko vienkārši sāku darīt, un vai pamainu vietu, vai ne, klāt pie cilvēkiem runāties. Pamatā es biju benzīna tankos, tā kā, kur es uzturējos visu laiku sarunāju, tā kā, ar cilvēkiem, lai izlaižu ārā pie benzīna tanka. Par ko? Uz šosejām, kā mēs zinām, ir aizliegts stopēt. Jā. Un tur ātri vien policija nocauta man no strāsas. Es biju šitā Amerikā jau ar Kārlu Tolku. Piebrauc policiju pēc 5 minūtēm un saka, nu jūs taču zinu, ka nedrīkst šosejas stopēt. Mēs sakam, protams, mēs zinām, ka mums šeit izlaid ārā, tā kā mums cits iespējas nebija. Reāli mums nevis izlaid tur ārā, bet mēs palikām pie šosejas pa naktī kempingā, jo mēs jūrta Tokajāna krastā tur toreiz. Pirmā nakts, jā, okeāna krastā, Amerikā. Bet par tiem benzīnēkiem, tad tur arī ik pa brīdim sanāk, ka nevis, ka tu stopē, bet tu, piemēram, benzīnēkos arī ķer, tu redzi, iebrauc fūra, ķip uzpildīt benzīnu, kad tu vienkārši pieeja klāt un prasa, hei, veču, kur tu brauks, moši, ka var man paķert, tā arī? Jā, tā kā, ja ir tāds benzīnēks, kur diezgan maz mašīnas iebrauc, tad pie visām mašīnām ej klāt un uzreiz runājos. Ja ir tāds benzīntanks, kur ir ļoti daudz mašīnas, tad es dažkārt arī vienkārši stāvēju pie izbraucamās daļas un tur stopēju. Kad man apnika iet pie visiem cilvēkiem klāt, tad es vienkārši kādu laiku arī pastāvu uz vietas. Okay. Pamatā es visu laiku gāju apkārt un jautāju cilvēkiem, jo tas ir veids, kā visu ātrāk tikt uz priekšu. Cik bija ilgākais laiks, cik tu pavadēji? 26 stundas. Oh. Kad netika vienā mašīnā, ja? Jā, Francijā tādā lielā benzīna tankā es tur sajūtos tiešām kā Toms Hanks, kurš iestrēdzis lidostā, jo francūži viņi tā diezgan nav atvērti runāt angliski, nepatīk angliski runāt, un bija problēmas nedaudz mums komunikācija. Es viņam teicu tā kā, excuse moi par levo anglē. Viņi izliekās, ka viņi nerunā angliski, saka, no, un tā, un tad vienkārši tā saruna tālāk nevirsās. Tad es vienkārši kaut kā franciski iemācījos, un tā kaut kā sanāca, jā. Vienkārši patēloju francūzi, tā kā pasaka, bonjour, où allez-vous, kuriem jūs braucat. Un tad viņi tā kā sākumā padomā, ka varbūt es esmu tomēr francūzi, un pasaka, kuriem jūs braucat. Bet tajā vietā mani nepaņēma francūži, tad mani izglāba ķīnietis, kurš brauc uz Lyonu. Viņš strādā Lyonā Ķīnas preču veikaliņā. Viņš tur bija aizvedis kāds precis to benzīnu tanku un brauc atpakaļ uz Lyonu. Tad pēc tam 26 stundām pateicoties ļoti atvērtam ķīnietim, kurš vispār ne vārdu nesaprata angliski. Mēs sapratāmies kādā zīmju valodā. Tad viņš man aizvedis to pilsētu beidzot. Ļoti patīk, ka jau otrā tu aizbrauc no Latvijas jau gačo, tad 26 stundēs, es iemācījos franču valodu, tā kā tādus vārdus, ko man tā kā vajadzētu. Nu jā, protams, lai bišķi šie piemānīti, kad varu nes. Jā. Bet tā vajadzētu, jo, nu, viss vispār daudz kur pamanīs, kur man ir sanācis dzīvē būt, kad, nu jā, tās nācijas, kas liekas paši par sevi lielas un varenas, kurām ir tā viņa valoda, viņa, man liekas, nu, ļoti bieži negrib runāt tajā angļu valodā. Nu, franču ir īpaši. Nu, franču ir visi. Vēstas viss, jā. Jā. Bet, piemēram, Spānijā čilp, visi runāja angliski, visi gribēja runāt angliski. Jā, Spānijā ir tā, ka viņi reti, kurš labi runā angliski. Varbūt viens no sešiem tiešām normāli runā angliski. Mēs runājam arī pamatā tā, ka es runāju ar viņiem nedaudz spāniski un pamatā angliski. Un viņi runāja manīm tikai spāniski un jau beigās pēc kaut kāds pirmās nedēļas jau sāku saprast, ko viņi sākāt un iemācījos nedaudz arī spāņu valodu. Šis ir daudz devis arī tādā izglītība. Jā, savas izglītošanā, bet nu labi, ka tu aizbrauc ātri mājās, es to arī Facebookā lasīju, ka tu tā kā bezmazā tā, nu čipa atpēc to klaipēdi jau kaut kas, nu, uz māju. Frankfurt, Hamburg un mājā, Hamburgs. Un man vienmēr pēc kaut kādiem tādiem ne tikai pēc ceļojumiem, bet ir bijis kaut kāds liels, piemēram, intensīvs kaut kāds
Nu, kad tu visi iekšā vienā, piemēram, kaut kādā tā ir izrādes gatavošana. Jā. Kad es gatavoju savu izrādi, tad zikā, ko te divi mēneši man paiet tikai tā ir jāproducē tā telpa, ir jāproducē tas. Un tagad, piemēram, noteikti tā pirma izrāde, tā kā, nu, tad sanāk, tas ir tāds mans atbraukt mājās, ka tur jāšu no rīta, nu, tā kā... Bija baigi dīvaini, kā pirmās, bija, jā, pirmos tas... rītas mosties augšā Latvijā, jo visu laiku bija tā doma, kad bija ceļā, tā kā, nu, ar plānu, kur tālāk, kā, ko stopēt. Es pirmos rītas Latvijā modos, tā kā ar domu, tā man ir jātiek, tagad es biju ciemos pie labākā draugas Mangaļsalu. Man bija doma tagad, nu, kā es tagad tikšu atpakaļ no Mangaļsalas uz centru, tā domāju, ka man jāstupē. Kā benzīna gaiša? Tur ir sabiedriskais, bet es aizmirsu, bija to un tā kā pieredzes laikas tikai stopēju. Staķi gaiša. Bija doma varbūt arī turpināt to darīt pa Latviju, tā kā, bet... Gribējās atpūsties no stopēšanas ļoti daudz, to arī 10 tūkstoši kilometrus nobraucis. Tu izskatīji, cik mašīnas? Cik bija mašīnas? Nu, aptuveni kaut kādas 100 varētu būt, jā. 100 mašīnas. Tā orientējuši, jā, 100 kaut kādas. Nu, tad arī mašīna eksperts nevar radīt savā auzā. Nu, no fūrēm visārtākās ir uz skonī. Jā, es īstenībā orientējos tagad reāli labi fūrēs un mašīnās arī. No fūrēm labākā ir Volvo. Ok. Arī konsultējot fūras tiem, kā nos Tad ir otrajā vietā Scania, tad ir Man, un tad ir tas te, aizmirst kā bija, kaut kāds tas vēl ceturtais. Ar to lau tādi ir, ne, vai tas bija ir tāds? Tā ir tā Man laiks. Nē, man ir vienkārši Man un tāds. Man, jā. Kas ir, nu, absolūti vis sūdīgākā mašīna, ar ko, nu, tā kā tāda mašīna. Sūdīgākā, kaut kāds vecs, ļoti Volkswagen, kaut Golfs, otrais, laikam. Ai, tā dar sanāca pabraukt, jā. Jā, vienam jaunieti, viņš man pavēdīja maz gabalu Francijā, tur kāds 50 km otrajā golfā. Šreāli skaļš motors ļoti bija, un pilnīgi bez kondicionēru ar logiem vaļās, lai brauc, un skaļa mūzika, tā. Jā, bet jauns šalis, un pilnīgi vēl var saprast, tā kā pirmā mašīna. Jā. A, bija kāds tāds, tā kā, piemēram, nebija tāda gadījuma, kad... Nu, piemēram, ir kaut šoferis, kur tu nospēj, viņš ir kā ar mieru tev ves kaut kādu kā garu gabalu, un kad tu vienkārši tev galīgi nepatīk tas šoferis ar kaut kādu tāds vibes, nebija galīgi tāds, ka, nu, tīpa, bļaļ, gribas kāpt ārā, nu, šitā. Kaut kā man ļoti veiksmīgi patrāpījās, ļoti sakarīgi un labi cilvēki ceļā. Nebija tāds, kad ir, nu, tur rape vibes vai kaut kas tāds, nē, nē. Tas ir ļoti jauk. Mm-hmm. Bet tagad tu esi atpakaļ cik? Kaut kādu pusotru nedēļu sanāk. Es bišķi, nu tagad adaptējies. Jā, atpakaļ, tā, ka nav jāstupē, ka var iekāpt tramvajā. Tagad, jā, pirmās četras dienas kaut kāds vajadzēja adaptēties. Bet ģitā arī joprojām neslīdz. Šobrīd, jā. Uzspēlēs mums arī noslēgumā. Varētu, ko uzspēlēt. Jā, tas būs forši. Un tagad es tev arī gribēju bez stopēšanas, jo man... tu esi tarp citu, mums ir second actors in the row. Tu esi teātra aktieris, mums bija pagājuši daļa Anēta Sauska bija. Tos ar citu epizodu jūs varat noklausīties. Ja jūs šī ir pirmā epizode, tad pagāju ko podcast. Ja jūs dzirdat šito, jūs būsiet, varat dzirdēt. Varat noklausīties arī turpat, kur jūs klausties šito, varat noklausīties iepriekšējā. Vēl iepriekšējās. Tu esi tādā interesantā projektā jau divus gadus. Jā, eksperimentālais teātris Rēzeknē. Jā. Grupa latvieši tika nodibināta pirms diviem gadiem. Tas ķipa, viņi ir ar ambīciju kļūt par, sanāk, 5.-6. vai kuru tur profesionālo teātri Latvijā, ja? Ir tā ideja viņam. Jā. Krievu trupa tur jau pastāv jau ļoti sen jau. Bet krievu trupa ir profesionāls, krievu trupa ir amatieru teātri. Tur ir gan profesionāli, gan arī tādi, kur pa pusē profesionāli. Mhm. Viņi ir izmācījušies visu pamatā Pēterburgā, Moskavā. Pamatā gandrīz visu, tikai pāris tur nav tikā profesionāli. Ok, jā, tad tas ir tomēr tarp, jo man tas laika likās, ka jūs... Nē, diezgan labā līmenī viņi ir, jā, es esmu bijis uz vairākām izrādēm, nav vainas. Bet Rēzekne pēdējā, man liela, lai viņi tik liels tirpus, ka viņi var būt gan krievu, gan latviešu. Un krievu trupā ir ļoti stabils apklātāja lokas izveidojas, jo viņi jau pastāv jau 10 gadus tur, jā. Mums gan ir tā, ka nu, nākas izrādēm vidē, ka 60 cilvēki dažreiz vairāk. Un cik krievu bija zālē? Mēs pārstāvām mazajā zālē, spēlējām izrādes lielajā zālē, kaut kādi 300, 400 vietas, mazajā ir kaut kāds 700, 600. Man viņš tā stāstīja, kad... Mazās es... izrādes zālēm parasti arī ir pilni. Pilni, jā. Šitais tā, es kad strādāju DFT dīlā pa gaismotājiem, mēs bijām uz viesas izrādēm, mēs braucām, ķipa,
paņēmām četras tās izrādes, un mēs braucām pie uzreiz, un tur Gorā, mazajā zālē spēlē, bet tā, ka mēs palikām reizes kaut kāds četras dienas, nu, ģipi, tā kā, lai nospēlētu vairāk izrādes, lai jāgna tā braucienā. Mm. Mēs tur runājam ar tiem Gora, tiem, kas nezinu, tad Gors ir reizes, kad lielā koncerta zāle, nu, kur ir lielai zālē, ir, man liekas, pārši tukai pie tā ietēpīja. Mums nē, mēs tur bieži vien bijām uz visas radēm. Jaunais Rīgas teātris bija, Dāļas teātris. Nu, vod jā, un par to lielo zāli man stāstīja, tas tur viens no Gora darbiniekiem, kad nu, ir īstenā par to publiku, jo tas ir, nu, tur jau brauc tikai reizi, tur brauc visas reģions, jo, nu, tā kā, nu, brauc skatīties un teica, ka ir tik trāki, ka, piemēram, uzaicina uz Goru kaut kādu, nezinu, hei, radio, tur big bandu ar kaut kādu labāko, vai ir super orķestri kaut kādu Rīgas, tur viss tā. Vai arī patiešām labus latviešu mūziķus, kuriem ir foršs ar koncertu programmu, viņi tur, nu, tā, kad varot knāpi, tā kā izpārdot pusi no tās lielās zāles. Gora? Nu, kad bieži vien, kad ir tāda... Uz ritīgi labiem mūziķiem nav pārāk. Nē, nu, uz labiem mūziķiem, bet, nē, lūk, es iznācu, piemēram, uz kaut kāds simfons, kam vispār tā zāle tika, un tad viņi teica, tā kā, jā, tev ir kaut kāds pasaules klases tur simfons, kas, nu, ir grūti izpārdot, tad viņi teica, un tad vienkārši vajag, jā, kurai D kategorijas krievu estrādes cilvēks, mēs izlīmējam pilsētā vienu plakātu, mēs bum, viss ir izpārdots. Nu, tā kā, ka tā ir publikai, tas ļoti, jā. Nu, tā, tur tā krieva, nu, kultūra Latgalē ir liela. Bet reiz, kad pat ir ļoti, viņi nav viena no latviskākajām Latgalstām pilsētām. Tur ir diezgan daudz latviešu un latgaliešu, un pamatā es komunicēju tur latviski ar visiem. Dažkārt sanāk krieva valoda apkārt dzirdēt, nezinu, kā 40-30% varētu būt krieva un pārējā latviešu. Un reizgnē, bet tu esi rīdzinieks? Paga, ko? Es esmu uzaudzis Jelgavā, līdz 15 gadiem tu Jelgavu dzīvo. Bet, nu, vēl 15 gadiem tu dzīvo Rīgā. No 15, jā. Un tomēr arī Jelgava ir tāda kind of ļoti tuva Rīgai, nu, vieta. Jā, bet es pamatā tikai pa Jelgavu dzīvo, tā kā līdz 15 gadiem. Ok, bet, nu, labi, tagad tev ir, cik, nezinu, bet tu esi kaut kāds, nāk, 15 gadus gandrīz dzīvos Rīgā. Jā. Un kā bija aizmaukt, nu, tā kā bija pārcelties uz Rēzekni, tā kā tāds. Nebija vai grūti pēc? Bija bišķiņ sākumā tā, ka nedaudz bija ļoti jāadaptējās, jo viņa ļoti klusa un mierīga pilsēta, kas tā kā pamatā cits nenotika, kā tikai darbs teātri visu laiku. Un labi, tur ir tas Gors, kur mēs bieži arī apmeklējam, un Ausmeņa kebabs. Viņš arī bieži vien tiek apmeklēts pēc darba, kur paēst vienīgā vieta pēc deviņiem, kas vēl strādā. Pamatā mēģinām diezgan vēli beidzās, jā. Kur? Kur labāks? Esmu ģibums Rīgā vai reizes? Es Rīgā ir godīgi tā īpaši, tam es neesmu dīs, bet... Es sarkšu to gribēju. Es esmu ēdis abos, un viņi ir baigi, tā kā tas, kas man laikam liekas, nu, jo es gan reizes kebā pēdējo reizē, pēc diviem gadiem, nu, tur, mēram, bet tā man sajūta, kas ir Rīga, un tas, kad viņiem ir sanācis noturēt to, ka viņi tiešām karšo gan ir izvienāti. Jā, man liekas, ka ir diezgan reizgan ir tā kaut kādā. Rezignē ir vēl visādi papildus ēdienu, kas nav Rīgā, tad parādīšu jaunu visādi. Kā jūs teicu, no iepriekšējiem podcastiem, es esmu uzstājies Rezignes Ausmeņa kebā, esmu redzēts. Un katru nedēļu es nogalus. Tur notiek uzstā... un man tas bija, tā bija tik grūti uzstāt. Kas man notiek uzstāšanās Rezignē? Es aizbraucām, draudzi bija līdzi, arī mēs ar draudzi nezbraucām kopā. Pirmais man uzstāšanās vajadzēja pārcelt, tas bija kopums vai pagājušu, kur aizpagājušu pavasars. Uzstāšanās vajadzēja pārcelt pusstundu, jo Latvijas hokeja izlase aizspēlējās līdz būlīšam par kaut kādu Dāniju, nu, ka taču tā kā bija jānostās. Un tad, zin, kamēr viss nostījās nāca, tad kā tur tās uzstāšanās notiek, uzstāšanās sākumā ienāca vienkārši iekšā bombas ar dilgrēm un spēja pistolīt, kaut ko nāca lādu, bet viņi tur visi tā, es tā kā no sākuma ieraudzīju to, visi tā kā, apmēram es tāds, ko darat, un visi ir tāds, šī janka tas ir, nu, tur ķīva pompīgi. Un tad tālāk, jā, viņiem turpināja strādāt tas kebabs, kamēr man bija uzstāšanās. Un tad tu tā kā runā, tad ir, tu tā kā runā stand-up, viņi gan ļoti pieklājīgi, bet tu fonā dzīvi, kad ir tāds, man būs vidējais, miks, neas. Es un tad ir tas zrrn, tā skaņa, tā kā arī, tas ir man, bet tā, kas man liekas reizi, pēc ir forši, ka tur ir tas Juriks, jo es runāju ar to reizi, gan tas to, kas kebab arī izbīdījis, nu, tagad Rīga, nu tas, ka Valters, man liekas, viņš savas Valters Murāns, nemāk bail samulēt, bet viņš teica, jā, nu, ka kāpēc kebabā not, kāpēc viņa tā izstās, jo viņa teica, ka Rēzgnē ir baigi trāki, jo ir Gors un jā. Ir kebabs. Klondaika vēl. Nu jā, nu vēl Klondaika, tas ir tādā kebab līmī, bet ka nav tāda
vai tu vari tērēt naudu, iet uz kādiem super šikiem pasākumiem, tā kā gorā, bet nav tāds, nu, tā kā Rēzekne pietiekam liela pilsēta, lai tur prasītos kā Cēsijas, kaut arī tāds tā kā fono klubs vai, nu, kaut kāda vieta, kur kaut kas notiek, bet jā, tur nekas tāds nav, tur, tas man liekas žēl, jo viņi jau to vērt ir. Bet grūti, man liekas, tik tālu no Rīgas ir kaut ko tādu Rēzekņu fono klubs, kāpēc viņš spēj izdzīvot, tāpēc pietiek daudz cilvēku brauc regulāri no Rīgas turien, nu, viņiem, un ne tikai, viņš jau nedomāja, ka viņiem tikai Cēsinieki. Nē, nē, protams, bet es vienkārši domāju to, ka man Rēzekņa tā liekas vienīgā, jo Daugavpilī ir. Cik liela Rēzekņa ir? 30 tūkstoši iedzīvotājs. Liela, jā, un tas visur ir. Labi, Jelgavas neskatīšu, Jelgava pārāk arī tuvu Rīgai, un tur arī dzīvo daudz cilvēku, bet Daugavpilī ir divi lieli klubi. Daugavpilī ir viskaut kas labi, nu viņi ir otra lielākā pilsēta, bet Valmierā tāpat tās ir. Un cik es nu tādās lielajās pilsētās, nu kas ir Latvijas lielās pilsētas, man visās... Ventspilī... Ventspils arī ir tukšījums, vai ne? Nē, nu, ikīgi bija parādījies kaut kā tāds vietas, bet viņš nekad baigi ilgi neizdzīvo. Jā, es mērķi kaut kādu gadu varbūt noturējies divas, un tad laikā tad cirkulācija nebija tāda viena konkrēta vieta. Ventspils arī vienīgā konkrētā vieta ir Klondaika, vai ne? Kas... Jā, tā ir... Viņa ir visās mazpilsētās. Jā, mums jau kultīgi arī tā kā Klondaika bija galvenā vieta, kur iet ballēties. Es atbraucu uz Rīgu, un tā kā es, man bija liels, kas pirmā reize atbraucu uz Rīgu, tad man bija liels šoks, ka cilvēki neiet uz Klondaikam. Es kaut ko saku, ne, jums Klondaika visu skatās. Un... Es pirmo gadu, ja godīgi, kad es biju Rēzeknē, vispār arī negāju to Klondaiku, bet tad man vienkārši apnika, ka nu, visu laiku tiek apmeklēts tikai Vaingos vai Alsmaņa kebabs. Es aizgāju uz Klondaiku un nevis tik trak nebija. Jā, nu, tur... Var visādi jautu publiku iepazīt. Jā, man, nu, es esmu bijis lauk Klondaikās, nu, ir gadījies būt. Es neesmu dabūs pa sēni, bet es esmu redzējis, ka cita dabūm pa sēni. Nu, tur tas notiek, jā. Kultīgā, tā kā Klondaikai blakus bija, nu, policijas iedzirkšanas. Policijas iedzirkšanas aizvācās prom, ja viņi... Neizturēks priecī, jā. Jā, nu, tur bieži vien bija tāda gadījuma, ka tur, nu... Man liekas, tagad būs interesanti Latvijā, es nezinu, kad mēs izlaidīt, varbūt tas jau uzpagājis, bet 11. Mēs ierakstam šo podcastu, kas šodien ir 7. augusts. Jā. 11. augustā Latvijā ir lielākā, tā kā tā Latvijas, ziniet, tās 100 gadu zaļumballa. Jā. Un tam ir liekas, ka viņi varētu tā kā, man liekas, būs tā kā, būs arī, man liekas, lielākā Latvijas pizdilka pēc tam. Tā kā, ja mēs visur notiks zaļumballas, jā. Viņš būs tik daudz kautiņu, man liekas, Latvijā. Tā kā viņi ir gatavies, viņi būs pa lielu spēc kā, UFC lielās cīnās, plakāt gatavā pilsēnā. Big event, viņi jau divas mēneši iet kačājās, gatavējās, ka brauks no priekaļiem uz mārsēniem un kausies. Bet nu jā, nu, nezinu, ko lai tev vēl pajautā. Es tu gribu, ko tev ir... nu, mēs drīkstam par to runāt, mēs tiekās varēsim izgriešīt no tieši, lai tu nepaliec reizi, ne baigi ilgi vairāk, jā? Jā, mums ir tā vienošanās, tā kā, ka... Vēl līdz šī gada beigām notiek procesi. Līdz kalendārā, nevis līdz sezonālā, jā? Līdz kalendārā, nu? Nu, šī gada beigām, jā, pēc tam jau es atgriežos Rīgā kā freelancers un strādāšu šeit. Tā kā cilvēki, kas klausās šo podcastu, ja jūs meklēsiet pēc jaunā gada, tu vari vadīt pasākumu. Speciālists. Smago mašīnu speciālists. Speciālists. Kāda ar ko garā ziemas vakarā nodzirst gačo. kam cilvēkiem, tā kā mēs te droši izlēju reklāmu, var pareklamēt tu pasākumus, es ar mieru vadīt? Es esmu vadījis pasākumus, jā, vairākus. Un kāzās spēlējis pa vasarām. Pa vasarām es pamatā ļoti daudz muzicēju. Spēlēju ballītēs, kāzās. Vecmēģi ballīties vienkārši kaut kādos eventos. Tiekas es uzaicināt spēlēt uguns naktī, kā, kad visu Rīgas jūras piekrasta uguns, kur tiek uzmanības skatūs, būs jāspēlē kaut kāds divas stundiņas cilvēkiem. Ģitāri forši, bet un teātri tu arī mēģinās atgriežoties Rīgā, turpināt nu, nekārs eksemplāru pēc Angliņas, jā? Protams. Turpinās mūk teātri. Fēdi, man liekas. Nu, tu man vakar rakstīji, ka tu gribētu podcastu beigās nospēlēt. Jā, es labprāt nospēlēšu kaut ko, bet vajag paņemt pauzīt nelielu, aiziet ārā ieaupot svaigu gaismu, pēc tam darīsim. Viens jautājums, tu pēc, tu Latvijā muzicēsies? Senāk, jā, ikla laikam, jā, aiziet, kad brīvs laiciņš. Kas ir tie cilvēki, kurš spēlē visos bāros? Es ceru vecvīgi ejot cauri, tad ir daudz kaut kādi parasti čokas vienkārši un ģitāri. Tur kaut kādi ļoti noslēgti industrija, vai tur var tikt iekšā?
Bāros vai es? Jā. Bāros. Bāros. Noslēgt, vispār tā kā man ļoti daudz piedāvājumu nākuši spēlēt bāros, tāpēc, ka es spēlējis uz ielas un vienkārši piedāvāju, kad bāra īpašnieku grib šokar uzspēlēt, es reiz piedāvāju momentāli uzspēlēt. Es arī spēlēju spēlēt bāros. Jā. Es spēlēju Greenwoodā, kāds 6 reizes, tad vēl kaut kur šajā Itāļas restorānā, tur privāti vienkārši. Vēl kaut kādas, ne, tas bija jau pasēmpins, tagad tā pēdējā laikā tikai teātris nav īsti bijis laika. Jā, tev reizi, ka nedzīvoju tikai divas. Nav īsti laika bijis to darīt, jā. Nu, davai. Labi. Paņemam ģitāru, paklausamies. Paga, ko? Tad tu esi paņēmis ģitāru, kas tev palīdzēja izdzīvot šo ceļojumu jā. Eiropu. Un tu viņu spēlē, mēs varbūt tās tu varētu nospēlēt podcastu noslēgumā kādu. Dziesa, kas tev ienesa visvairāk naudu. Bija vairākas dziesas, īstenībā bija kādas 4. Bija Prāta vērts un bija divās Skojiski Juļici. Tas ir tāpēc, kad... ļoti daudz krievi ir visur. Viņi, jā. Visur viņi, jā. Visur viņi, tā ir vienīgā dziesa, ko es krieviski māk arī. Tad ir Ed Sheeran Photographed. Jā. Yeah. Tad ir Coldplay Yellow. Mm. Un... kaut kas nav prāta vērts, visu prāta vērts, diezgan labi. Bet angliskā prāta vērts vai latviskā prāta? Latviskā. O, oh, interesanti. Nu, Yellow būs pārāk romantis, mēs klausīsimies. Mēs kā... esam tad visu čaļu vienā pagrabēt. Tā kā, lai mēs piesaistīt jauniešu, jaunāk autori, Ed Sheeran. Davai? Davai. Kārlis darbs. These memories
whisper through the phone. Wait for me to come home.